Paldies visiem pacietīgajiem, izturīgajiem. Es varu jūs tomēr iepriecināt, ka šī ir pēdējā uzstāšanās no šodienas. Jā, ja mēs runājam par iepriekšējo runātāju, tad mums bija psiholoģijas doktors no Amerikas, Tims Evans, kurš teica, ka mājasdarbi ir vēlni izgudrojums. Un tas ir tāpēc, lai sanaidotu bērnus un vecākus un skolotājus. Es tātad pārstāvēšu Latvijas skolu psihologu asociācijas viedokli un stāstīšu par to, kā es saskatu, kādas ir problēmas un kādus vajadzētu turmākos risinājumus. Īsi par asociāciju. Tātad asociācija dibināta 1998. gadā un šobrīd tajā ir 205 biedri, tā ir lielākā psihologa asociācija. Psihologi, tāpat kā visi Latvijas, es domāju, ir politiskie spēki, ir ļoti daudz psihologa asociācija. Skolu psihologa asociācija ir vislielākā un apvieno tieši psihologs, kurš strādā skolā. Latvijas skolu psihologu asociācija ir arī psihologa apvienības biedrs, kurā ietilpst trīs asociācijas, klīnisko psihologu asociācija, organizācija psihologu asociācija un tātad skolu psihologu asociācija. Visā pasaulē skolu psihologi darbojas divos veidos. Viens ir ārpus skolas centros, kā piemēram Dānija, Vācija, Lietuva un vēl, protams, ļoti daudz valstu, es nezinu, kā ir Somijā. Un skolu psihologi, kur darbojās skolās, kā tas ir Latvijā, Lietuvā, Igaunijā, un kā jūs redzat, Lietuva šeit ir divos veidos, ja? Jo Lietuvā ir gan psihologa skolās, gan psihologa centros, un tur šī te psiholoģiskā palīdzība ir ļoti labi attīstīta. Kāds ir tas iegums, ka psihologs ir skolā, jo vēsturiski tātad psihologi Latvijas skolās parādījās kaut kur ap 1990. Gadu, tātad vairāk kā jau 20 gadus. Un kas ir, un vēsturiski viņi sāk strādāt skolā, un kas tad ir tie ieguvumi, ka psihologs strādā tieši skolā un nestrādā, teiksim, centrā? Tas galvenais ieguvums ir tāds, ka psihologs redz bērnu konkrētā klasē un konkrētā situācijā. Viņš redz to sadarbību, kāda ir bērnam ar skolotāju, bērnam ar klases biedriem, kas ir tieši tās nianses, kuras tā kā kavē mācību procesa labāk uztveršanu. Un, protams, viņam ir zināšanas un instrumenti, lai izvērtētu problēmas dziļumu. Tāpat psihologs var sniegt ne tikai atbalsta sadarbībā ar vecākiem un pārējiem atbalsta personāla speciālistiem, bet pats galvenais, ka viņš var sniegt to kopā ar skolotājiem, kā jau te man kolēģi teica, tad, ja tas skolotājs arī pats vēlās un vēlās sadarboties. Kas ir tie izaicinājumi? Izaicinājumi tad, kad ir maza lauku skola, kur izglītības psihologs ir tikai vienu reizi nedēļā uz pāris stundām. Tad ir jautājums par to efektivitāti, kvalitāti, darba kvalitāti, darba to, nu, tā kā, jēdzīgumu. Otrā lieta ir tāda, ka trūkst psihologa pāraudzības profesionāla, jo faktiski direktors, protams, pāraug psihologa darbu, bet viņš tā kā īsti nezin, kādas ir tās vai pareizu metodu izmanto. Un šobrīd tīpaši lauku rajonos izglītības psihologs ir spiests risināt jautājums, kas ir saistīts ne tikai ar izglītību, bet arī, teiksim, viņš ir vienīgais psihologs novadā līdz to bāriņtiesas jautājumu, visi tie jautājumi arī tie, kas viņam ir jārisina. Tātad, es ļoti īsti, kādas ir tās galvenās darba jomas? Tātad, pirmā un galvenā izglītības psihologs ir skolā, tāpēc, lai uzlabotu mācību darbu kvalitāti. Un tātad tā ir izpēta un konsultēšana skolā un mācību grūtību gadījumos. Otram kārtām, un šeit ir tā labā lieta, ka psihologs ir skolā, ka tā ir, ka viņš var risināt saskarsmu konflikts situācijas skolēns skolnieks, skolnieks skolotājs, skolēns vecāki, skolēns klase, un es domāju, ka šī ir ļoti, ļoti tā nopietna lieta, ka jebkuram pieaugušam cilvēkam ir jāpārtrauc šīs te konflikts situācija, mobinga situācija, kad ir bērns un klase, vai arī visi komponenti kopā, ka arī viņš piedalās profilaks darbā, tātad tas ir izglīto vecākus bērnus skolotājus par dažādiem psiholoģijas jautājumiem. 2009. Gadā sabiedrībā sākās diskusija par to, par skolas gaitu uzsākšanu no 6 gadu vecuma. Un mums, paldies Dievam, Saima arī atcerējās, ka ir izglītības psihologa asociācija un uzaicināja mūs izteikt savu viedokli. Un, lai mēs varētu šo viedokli izteikt, mēs veicām pētījumu, kurā izmantojām dāņu zīmējumu testu metodu, lai noskaidrot, cik bērns ir gatavs skolai uz šo brīdi, kad bērnam ir 7 gadi. Un piedevām, tātad uz šo brīdi izglītības ministrijā ir noteikts, ka bērni skolā var sākt mācīties no 6 gadu vecuma, ja vecāks to vēlās, līdz 8 gadu vecumam, ja atzīst speciālisti, un, nu, tātad gadu vēlāk, ja to atzīst speciālisti un ģimenes ārsts. Un arī šī pētījumā, tātad piedalījās 863 pirmklasnieki, tas ir gana liels skaitlis,
Un tiešām ir bērni no 6 gadu 1 mēneša vecuma līdz pat 8 gadiem un 3 mēnešiem. Un tātad tie rezultāti ir tādi. Ka šobrīd uz to, ka obligātais skolas vecums ir 7 gadi. Gatavu mācības pirmā klasē uzsākt ir tikai 48% bērnu. Tas ir, ko tas nozīmē, kādā ziņā viņi ir gatavi? Ka viņi ir spējīgi mazā grupiņā pa 12 klausīties, ko viņiem saka pieaugušais. Pie tam saka vienu reizi, nedrīkst atkārtot, ja, jo viņam ar vienu reizi ir jāuztver šī informācija. Jāprot atrast lapas, malas, vidus, stūris, jāprot novilkt līnijas, tā arī saka nevis riņķis, bet aplītis un 4 stūris, ir tāda nekas īpašs. Šo te varēja izpildīt, tā kā, teiksim, atbilstoši savam vecumam, 48% bērnu. 18% bērnu nebija gatavi uzsākt skolas gaitas. Un par šiem 34, kas ir gandrīz 1/3, tur tā īsti mēs nevaram teikt, jo varbūt tas bērns bija vienkārši tā dienā noguris, varbūt viņam nāca miegs, varbūt viņam bija vēl kaut kādas citas problēmas. Tur ir nepieciešama papildus tāda izpēta, lai saprastu, kas ir ar šiem bērniem. Oi, tā. Un tā tad... Jā. Līdz ar to mūsu kā asociācijas viedoklis ir diezgan piesardzīgs par to, ka bērniem jāsāk apmācība no 6 gadu vecuma, jo pastāv liels risks, ka netiek ņemt vērā bērnu sociālo prasmu, attīstību un emocionālā gatavība. Jo viena lieta ir tas, ka, protams, bērns prot ļoti skaisti skaitīt un rēķināt un lasīt un varbūt zina angļu valodu, un tad vecāki ir ļoti priecīgi un saka, redziet, viņš labi gatavs skolē, bet otra lieta ir tieši tā emocionālā gatavība, cik viņš ir gatavs sadarboties ar citiem bērniem, cik viņš ir gatavs sadarboties, cik viņš ir emocionāli gatavs nobriest skolē. Un tieši tāpēc es arī, kā jau šeit Somijas pieredze ir, kad es uzskatu, ka īstenībā, asociācija uzskata, ka ir ļoti nepieciešama šī agrīnā bērna diagnostika jau pirmskolas izglītības iestādē, lai mēs šos bērnus labāk varētu sagatavot skolai. Lai mēs atrastu šos te mehānismus, kā palīdzēt viņam, lai viņš to informāciju tiešām uztver ar vienu reizi, lai viņš zina, kur ir tie lapas stūri, malas vidus, lai viņš prot orientēties lapā. Jo tad tās smadzenes vēl tikai attīstās, un šis ir tas brīdis, kad ļoti labi bērns pieņem palīdzību, un ir ļoti, viņu var ļoti, nu, viņu var veiksmīgāk sagatavot skolas dzīvē nekā tad, ja to, iedomājieties, to pirmā klasē tagad psihologs gaida pusgadu, kamēr bērns adaptējās, tad februārī dod šo testu, un tātad apstrādā testu, kamēr vēl aprunājās ar vecākiem, mācību gads jau ir pagājis, un īstenībā šis gads jau ir tā kā zaudēts tam bērnam. Bet ja to darītu laicīgi, ja to darītu pirmskolā, tad jau īstenībā šis bērns jau būtu gatavs skolai un jau būtu skolā speciālisti, kas varētu uzreiz pieslēgties un palīdzēt šim bērnam. Otra lieta, protams, ir par šiem skolniekiem, kuriem ir nepietiekams vērtējums. Jūs redziet, izlase ir diezgan maza, bet izlase ir diezgan maza tāpēc, ka izmantoja tikai Woodcock-Johnson intelektuālo spēju testu, kas ir vienīgais Latvijā adaptētais, standartizētais intelektuālo spēju tests pašlaik vismaz. Un mēs skatījāmies skolnieks, kuriem sastās un asotās klasēs, jo tajā uz to brīdi bija vislielākais skolnieks skaits, kuriem ir nepietiekams vērtējums, un tātad 15% meitenes no šiem te un 85% zēnu. Un rezultāti. Ja jūs zinat, šīs standartizētās balles, tas ir standartizētās balles lietā Woodcock-Johnsons. Īstenībā tas ir tas pats IQ intelektu koeficients. Un jūs redzat, no 90 līdz 110 tā tāda robeža, kura vecumposmā 75% bērnu atbilst šinī robežā, un tātad tas ir normāls intelekts. Un ko mēs tagad redzam par šiem bērniem, kuriem ir nepietiekams vērtējums, kāds ir viņu intelektālās spējas? Viņas pilnīgi iekļaujās vecuma robežās. Un tad ir tas jautājums, kas ir tas, kāpēc šiem bērniem bija nepietiekams vērtējums, pie tam nepietiekams vērtējums bija no viena priekšmeta līdz 10 priekšmetiem. Tā viena lieta, kas ir šeit tālāk pasvītrota, ir vizuālā salīdzināšana. Kā jūs redzat, tur gan tā robeža ir zemāka. Un tad iznāk tas, ka bērniem pie visnotaļ laba, intelekta normāla. Tas, uz ko viņi iekrīt šie bērni, ir tas, ka viņi ir ātrāk izsīkstoši, ka viņi ātrāk nogurst. Un tur tas tests sastāv no tādas daļas, ka
ir dotas skaitļu rindiņas, un katrā skaitļu rindā ir divi vienādi skaitļi. Vispirms viens cipar skaitļi, tad divi cipar un beigās trīs cipari. Un viņiem tie vienādie jāapvelk. Pie viens cipar skaitļiem šie bērni nekļūdījās. Viņi sāk kļūdīties tur, kur bija lielāks cipar skaits. Tas faktiski nozīmē, ka šiem bērniem būtu nepieciešams drusku lēnāks temps, un vēl labāk būtu, ja kāds viņam teiktu, paskaties un padomā, vai tu to ciparu. Jo īstenībā tad ir pilnīgi skaidrs, vai 369 vai 368, tas viņam ir pilnīgi viens un vienādi. Nu, tāpēc, ka ātrumā viņš, tā ir tā lieta, ko viņš neredz. Ja mēs šeit paskatāmies procentuāli, tad mēs redzam, tātad tur bija tā kopējā vidējais rādītājs skolniekiem, kuriem nepietiekams vērtējums. Tad šeit ir procentuāli skolnieki, un tātad, kā jau es teicu, no 90 līdz 110, tātad tas ir normāls intelekts, atbilstoši vecumposmam. Un tātad šie nesakmīgie skolnieki ir 56%. Virs 111, tātad jau ļoti labs intelekts ir 4,3%. No 89, kas ir drusku pazemināts, ir 20,6%, kas arī īstenībā šie bērni ļoti labi varētu sekot līdzi skolā un strādāt. Un faktiski jautājums būtu par tikai tiem šiem 7,4% un 11,8%, kuriem tiešām intelektuālās spējas, kur būtu jāstrādā ar pilnīgi citām metodēm, kur tām metodēm, kā vispārīgi strādā, galīgi nedarbojās šiem bērniem, ja? Bet tātad, piedomājieties, no nesakmīgiem skolniekiem, cik procentuāli īstenībā ir labām un ļoti labām spējām. Mēs šīs te visas korelācijas mēģinājām, palūdzām sareiķināt Latvijas universitātes mācības spēkam Valkšatai Raščevskai, kur mums ir tā kā statistikas ģēnijas psiholoģijā, un viņi rēķināja arī korelācijas ar kavētajām stundām. Un neatrada nekādu korelāciju nesakmīgiem skolniekiem ar kavētajām stundām. Tā kā tur ir pilnīgi citi iemesli, kāpēc šie skolnieki ir nesakmīgi, par to ir vispār jādomā, bet tur ir vajadzīga pētījuma un laiks un nauda, diemžēl. Tātad tas secinājums. Secinājums ir, ka skolniekiem, kuriem nepietiekams vērtējums, vidēji rādītāji joprojām atrodas normas robežās, un tas, ka šiem skolniekiem, kuriem ir šis te nepietiekamais vērtējums, nepieciešams papildus laiks, uzdevumu risināšanai, un ko es arī uzskatu, kas noteikti vēl ir, mācību vielas nostiprināšanai. Jo mācību viela tiek ņemta uz priekšu, un kvalitatīva nostiprināšana netiek veikta. Un īpaši šiem bērniem būtu ļoti svarīgi, ka mēs fokusējamies uz pašu mācību procesu, nevis uz rezultātu, par ko jau šeit ļoti daudz runāju, ka īstenībā, kas tad ir svarīgāks, vai tas rezultāts, vai tas, ka bērns jūtās labi. Un ka mēs tā kā pamanām visas tās labās lietas, ko viņš izdara. Un šis ir tas, par ko jau es arī teicu, ka ļoti svarīgi būtu izvērtēt mācību saturu apjomu, lai stundās skolotājiem pietiktu laika regulāram kvalitatīvam mācību darbam. Tā ir tikai, varbūt, mana doma, bet tie rādītāji, kur bija matemātikā, kur bija ļoti slikti šie te rādītāji. Es domāju, ka tur liela daļa ir tāpēc, ka 9. klasē, ka šī viela netiek nostiprināta pietiekami. Ka mēs ņemam uz priekšu, un ja nav šī bāze, viņš atkal iesāk tā kā no jauna to visu. Viņam šī viela šķiet kā jauna. Un otra lieta, šis otrs secinājums ir tas, ko mūsu valsts kontrole palūdz piedalīties arī izglītības ministrijas novērtējumā, un tad arī mēs jau tajā brīdī pieminējām, ka mācību priekšmetu pārskatītoja mācību priekšmetu standarta atbilst attiecīgiem vecumposmam. Vai tiešām tas ir tas, kas šinī vecumā un šinī klasē jāiemācās? Protams, ir šeit jau runāja gan Somijā, gan arī šeit gan vecāki, gan skolotāji runāja par šo sadarbību, ka protams, ka lai kaut kas vispār notikt, ir vajadzīga šī sadarbība. Bet vēl joprojām ir atsevišķi pedagogi, kur gaida, ka psihologs pārtaisīs to bērnu, ka viņš ievedīs psihologu gabinetā, un tad psihologs ar burju nūjiņu pamās, un tad gan viņš aizies uz klasi un strādās un būs atkal ērts pedagogam. Bet šeit ir ļoti daudz runāju par pedagogu prestižu un par pedagogu lomu. Protams, pedagogam ir viena no galvenajām lomām sabiedrībā. Bet pedagogam mūsdienu sabiedrībā ir jāiztur milzīgs spiediens no divām pusēm.
no milzīgi augstām sabiedrības prasībām pret pedagogu un ļoti, ļoti kritisku attieksmi pret pedagogu. Jo tikko kā kaut kas nav kārtībā, tā uzreiz ir tas skolotājs, nu viņš jau nu, neko nesaprot, viņš nav profesionāls un viņš nezin. Tikai atnāk uz skolu un atsēž savu stundas atstrādā, kaut ko tam līdzīgi. Ja? Tā kā tas spiediens skolotājiem ir milzīgs. Un kritiku un moralizēšana nekad nav radījusi vēlmi pilnveidoties gan kā personībai, gan kā profesionālim. Gluži otrādi, tā rada vēlmi norobežoties un nemotivē jaunas cilvēks pievērsties pedagogu profesijai. Varbūt tas iemesls, kāpēc tikai septiņi aiziet, ja? Jo tiešām tā samērība ir nu drausmīga. Un otra lieta ir tas, ka topošajiem pedagogiem studiju laikā būtu jāmāc, kā strādāt ar bērniem, kuriem trūkst mācību motivācijas, kuriem ar bērniem, kuriem ir dažādi mācīšanās uzdības traucējumi, ka arī jāizspēlē praktiskas pedagoģiskās situācijas. Un šeit, es domāju, šeit varbūt būtu ļoti labi, ka būtu viens gads, kad šie jaunie pedagogi, topošie pedagogi, pastrādātu skolā kā psihologu palīgi. Un tad, kad viņi nāktu atpakaļ un mācītos, tad viņi jau ar citām acīm skatītos uz šīm lietām, uz šiem bērniem, un tad viņi pavisam savādāk spētu arī palīdzēt šiem bērniem. Tas varbūt viens tāds ieteikums pie apmācības. Mūsdienu sabiedrībai šobrīd piemīt vēlmi galēji raudzīties uz problēmu un gaidīt, lai otra puse ir izcinātāja. Tad, kad bērnam ir problēmas skolā, tad te jau parādījās. Kas sāk notikt? Bērni un vecāki sāk vainot skolu. Šitā skola nav laba, meklēsim citu skolu. Cita būs labāka. Tā arī nav laba. Un skolotāji vispār nekur neder. Savukārt, ko skola dara? Skola sāk kritizēt vecākus. Tas ir tas, ko teica mamma. Anna, kā viņa kontaktē? Atsauc uz skolu, kad bērnam problēmas un saka, jūsu bērns slikt, nu, piemēram, es atveru, tā nav jūs, ja. Jūsu bērns skolā slikt uzvedās, viņš tur traucē pārējiem bērniem stundās, viņš man nedod dienas grāmatu, kad es viņam saku, mājas darbu vispār viņam nav izpildīt un lūdzu, tagad mamma kaut ko dariet. Mamma, protams, mājās saka, nu tā un šitā, nu uzvedies lūdzu. Vai tas līdzēs? Nelīdzēs. Šis ir tā kā tāds vēlna aplis, kurā mēs ejam un ejam, un tas, protams, nerada risinājumu. Mācību problēmām ir divas puses, un te jau ir tas, par ko runāja Somijas pieredze, par ko runāja jau mani kolēģi iepriekš, ka svarīgi apzināties, ka katra puse apzinās, ka viņai kaut kas ir jāpilnveido un jāuzlabo. Un parasti sabiedrība reformu rezultātā cer, ka mainīsies otra puse. Un sakiet vēl, ka tā nav, ka jūs cerat, ka mainīsies kaut kas cits. Bet galvenais, būtiskākais šā reformu rezultātā būtu tas, ka abas puses sadarbotos. Tas būtu tas Somijas modelis, tas būtu tas, par ko arī vecāki šeit teica, kas viņiem ļoti gribās. Un tad, lai veidot veiksmīgu sadarbību, kurš tad cits cels sev asti, ja ne pats, ka liela loma, protams, ir psihologam, protams, jā, jo... Nu, tiesa gan arī tur par psihologu izglītību tur varbūt jādomā un jārunā, vai visiem gluži pietiks tādu. Bet viņš tiešām ir tā kā vidutājs starp skolēnu, vecākiem un pedagogu, un viņš saredz katras puses gan to konkrēto skatījumu, gan arī resursus un meklē kopīgi turmākai sadarbībai iespējas. Tā, paldies par uzmanību. Jautājumus tātad saprotu pēc tam.